Mailīšu fabrikas stele šobrīd dzirdamas jau pa gabalu. Šeit top unikāls 17 metrus garš un 30 kg smags grīdas paklājs krūtes dievnamam Kurzemē. Kausar Ilze Mailīte šādu paklāju linu velkos austur pakulām visticamāk vēl neviens nav audis un diezin vai audīs. Pakula tas ir pirms skaista linu diega, tāds materiāls, ko tad attīra un tad veidojās glūts skaists lins. Gatavam audumam ir jābūt 17 metrus garam. Līdz ar to, uz tā ruļļa kādreiz bija 21 metrs, jo jārēķina arī ieraušanās tiesa, jo audumu izaužot, viņš mazlietiņ sadzīvojas vairāk kopā un ieraujas. Līdz ar to paklājs būs jāauž pat vairāk nekā 17 metrus garš. Darbs nav viegls, 8 stundas pilnvērtīgi aužot, dienā 2 metrus var noaust. Noslogojot visas 24 nīšu kārtas, steles tiek izmantotas maksimāli. Neparasts ir arī paklāja krāsu salikums. No gaišāk un tumšāk pelēka lina līdz īpašai krūtis baznīcai nozīmīgai karmezīna krāsai. Es par tādu krāsu pirmo reizi dzirdēju, tiešām nebija neko tādu dzirdējis, bet prasība bija tāda. Tad tika veikta liela pētniecība, zvanīts daudziem speciālistiem. Kaut kā to visus viedokļus sastiķējot kopā, izdevās atrast, kāda ir karmezīna krāsa, tad lūk šo te var arī tad arī redzēt. Kausar Ilze ik viens darbs arī šis ir ar savu stāstu apvienojot tradīcijas un inovācijas. Tradīcijas, kas simbolizē senču gudrību, savukārt inovācijas darbam piešķir Latvijā pirmā šāda veida no Somijas atvestās programmējumās stelles. Uz to brīdi Latvijā tās bija pirmās un vienīgās, tagad jau tādas ir 4. Programmējumās stelles mazlietiņa atvieglo laušanu. Visi priekšdarbi un visa pirms tam domāšana, kas kā, kāpēc, cik daudz, to viņas neatvieglo. Dators tavā vietā neko neizskaitļos, bet tas pats aušanas process, tas ir vieglāks. Mailīšu fabrika izveidota 2018. Gadā. Ilzei pieņemot lēmumu no labi atalgota darba būvniecības nozarē Rīgā atgriezties dzimtajos Ērgļos. Īstenojot līderprojektu, tika uzbūvēta ēka, iekādātas datorstelles. Šobrīd darbnīcā ir 11 dažādu laiku un stilu stelles, kurās savu tautas daļamatu apliecina arī Ilzes mamma Inese Mailīte. Raušana nodarbojas 40 gadu garumā. Un būtībā man ir milzīgs prieks redzēt, kā Ilze pāraug mani, gan savā zināšanās, gan praksē. Un tas ir tā ir prakse, bet plus vēl darbošanās šeit Ērgļos, bet ir arī braukšana uz mācībām uz Rīgu, studiju Rota. Un es domāju, šīs te trīs lietas un vēl ceturtā, kad viņi ir izsprukusi no Rīgas, atnākusi pie skaistās dabas Ērgļos un auži, tas viss kopā summējas. Un tāpēc paldies Dieviņam arī, kas dod darbu un kas rūpējas par to, lai šeit klaudzētu stelles diezgan daudz un bieži un rūpīgi. Un tiesa, jo kā liecina ieraksti darbu kalendārā, Mailīšu fabrikas pasūtījuma plāns pierakstīts jau līdz oktobrim. Viens no nākamajiem darbiem audējām būs altārsega Ērgļu evaņģeliski luteriskajai baznīcai. Sandra Zariņa, Elvis Cēzars, Vidzemes televīzija.